kāpēc tautai ir vajadzīga sava neatkarīga valsts, es domāju, tauta bez savas valsts, tā ir kā sēkla, kas izsēta sniegā. Bet ar neatkarības iegūšanu vien vēl viss nav galā. Par savu valsti ir jārūpējas, tauta ir jāizglīto un tai ir jābūt drošībā. Sava valsts, tas pirmkārt ir darbs, tās ir rūpes un atbildība, un tikai otrkārt ērtības un dziesmas. Neatkarība tev, man, mums visiem kopā ir jānosargā. Šī ir īstā Latvija. Dievs svētī Latviju!